Neparasto tautostarpu kolekcijas veidošanā mākslinieci izmantoja ne tikai apģērbus, tiem piešķirot jaunu identitāti, bet arī dažādus tradicionāli ar apģērbu nesaistītus priekšmetus. Piemēram, daudzi tautiskie raksti un rotājumi veidoti no santīmiem, transformatoriem, zobratiem un uzgriežņiem. Praktiski no nekā ir radīti šie tērpi, kas no parastām biksēm, parastiem krekliem un žaketēm un jostām. Vienkārši piemeklējot krāsas un tās proporcijas, man likās, tā ir tāda varētu būt alternatīva mūsdienu cilvēkam, tādam, kurš pats neauž un neizšuj, bet viņš var pats radīt savu tautstērpu. Šos tērpus un to radīšanas procesu varētu raksturot kā vēlēšanos vienkāršiem paņēmieniem radīt piederības un tautiskuma sajūtu, tomēr piešķirot arī netradicionālu un atšķirīgu izskatu. Man šķiet nav bijusi nekad kaut kāda dogma vai kaut kāds tāds tautstērpu paraugi ar kaut kādiem noteiktiem tādiem stingriem likumiem. Tas viss attīstās atbilstoši modei un tiem pieejamiem materiāliem un iespējām un tehnoloģijām. Tā kā visi tērpu veidošanā izmantotie materiāli tiek pielāgoti un pārstrādāti, liela daļa tautisko rakstu un ornamentu detaļu ir radušās nevis šujot un veidojot tās no jauna, bet tieši pretēji, ārdot un pārveidojot esošos materiālus. Es jautāju pati sev, kā lai es uztaisu nīcas kāzu vainagu un īsti, domāju, kaut kādas spirālītes, kaut kādas tur drātiņas. Bet tas, tā doma bija, ka visam jābūt ļoti vienkārši, un tad vienkārši tā arī tika paņemta pīta sudraba krāsas josta, kurai pārgrieztas dažas tās siksniņas un izvilkt cārā, un tādā veidā ir dabūta tā sajūta, ja, šim te vainagam, kurš ir tāds ķeburains un spīdīgs. Apģērbu kolekcijas etnogrāfija autori atzīst, ka viņai ir svarīgi saglabāt piederības sajūtu un tradīcijas, kas ir tikai Latvijai raksturīgas. Daļu no šīs sajūtas veido arī tautostarps, un ir patīkami, ka var uzvilkt savu tautostarpu kaut arī tikai dažas reizes gadā.